problēma ir tajā, ka ne visi mēs esam ļoti labā kontaktā ar sevi. Un tiešām var šķist, ka man vajag tagad saldējumu fāzi ar tāfelīti apēst uzreiz un vēl kaut ko. Vai tas ir tiešām tas, ko man tajā brīdī vajag? Es apšaubītu. Laba ziņa ir, ka toksikoze nav mūžīga. Labi, sliktākā gadījumā pēc zemdībām pāries. Prioritāte ir pašsajūta un veselība. Un ja tas ir, tad pārējais noteikti sekos. Citreiz man sieviete saka, man vīrs komandējumā, ko darīt? Ir rotaļlietas. Šodien mūsu podkāsta studijā burtiski virpuļo sieviešu enerģija. Runāsim par mūsu veselību un labsajūtu dažādos dzīves posmos. Sveikas, skaistās, brīnišķīgās sievietes. Pie manis šodien tātad Māmiņklubs studijā ir ginekoloģe, reproduktoloģe daktare Oksana Babula un uzturu speciāliste Anna Rozīte. Labdien! Labdien! Un mēs šodien tādā, kā mēs vienmēr, mums tā tēmas ir par bērniem, par māmām un tā šodienas tēma par ģimenēm un vispār, bet šodienas tēma mums ir īpaši par māmas veselību un pašsajūtu. Un kas tad, ar ko tad sākās tas viss, ja ne ar tiešām to pašas sajūtu, pašai justies labi, jo man vienmēr patīk tas tāds teiciens, ka dot var tas, kam ir. Un ja mēs sākam ar tām māmiņām, es atceros sevi, ka es biju gaidību laikā, man likās, es ēdīšu. Es ēdīšu, tagad ēdīšu tos gurķus, un tad pavišu saldējumu, un atkal gurķus, un tad vēl kaut ko uzdaršu, jo liekas, kad ir sieviete gaidībās, ka viņi var atļauties ēst visu, kas ienāk prātā, jo tāds stāvoklis ir, un man tāpat jau zina vēders, tā kā, ko nē. Kā ir, vai tomēr vajadzētu mazliet piedomāt pie tā uztur gaidību laikā? Protams, ka vajadzētu, un tas ir tāds liels mīts, ka vajag ēst pa 2. Es nezinu, vai vēl joprojām daudzas tā domā, bet es domāju, ka šis mīts ir tāds, kas ir palicis ar mums vēl joprojām. Tā tas nav. Ir jāēd nedaudz vairāk. 1. trimestrī par 100 kalorijām vairāk, un tad uzreiz jautājums, kas tas ir, cik tas daudz ir. Tas ir 1 ola, 2. Olās tā ir tāda pusotra. Pusotra, ok. Ja mēs ņemam, kas vēl varētu būt 100 kalorijas, kaut kāds viens auglis, 15 mandeles. Tas vispār nav daudz. Bet 2. un 3. trimestrī plus 300 kalorijas. Tad, 300 kalorijas ir viena mozzarellas bumba, piemēram, vai tad mēs varam skaitīt atkal, ņemot vērā 100 kalorijas viens auglis, 15 mandeles vēl 100 kalorijas un, grieķu jogurts 150, 200 gramu. Tāda papildus uzkoda. Principā ir nedaudz vairāk, bet noteikti ne par 2. Es tur biju ārpus vispār kādām normām. Es domāju, ka ne tu vienīgā, tā jau tas ir. Sievietes, kad paliek gaidībās, tas tāds tā kā liekas priecīgs notikums un visam jābūt brīnišķīgi, bet pēkšņi slikta duša, ja? Liekas, slikta duša asociējās ar kaut ko netik priecīgu, ja? Ar ko tas ir izskaidrojums un kā tikt galā? Ir daudz teorijas un vienmēr, ja kādam jautājumu ir vairāki izskaidrojumi, tas nozīmē, ka īsti tas īstais iemesls nav zināms. Grūtnieču toksikozei, oficiālā versija ir sievietes reakcija uz grūtniecības hormoniem. Grūtnieču toksikoze 2/3 sieviešu parasti grūtniecības laikā. Vairāk vai mazāk izteikta toksikoze, es domāju, ka gandrīz visām sievietēm grūtniecības laikā sākas no 6. 8. nedēļas klasiski līdz 12. 14. Ir dažas, tā teikt, veiksminieces, kam ir visu grūtniecību slikti, ja? Bet tas ir ārkārtīgi reti. Grūtnieču toksikoze parasti izpaužās ar sliktu dušu, vemšanu, nepatiku pret dažādiem aromātiem, ja, un varbūt arī sava veida aizsargreakcija no sliktiem produktiem, ja, lai sieviete neapēstu, tas ir 1. trimestrītis, kad ir ļoti svarīgi pareiza ēšana, un tad varbūt daba sievieti pasargā no kaut kādām nepareizās ēšanas, ja, ļoti iespējams. Bet visu arī var atrisināt
pat mūsu laikos jāgriežās tad pie ginekologa un tad var izdomāt, ko darīt lietas labā. Ja mēs runājam par to, ko var darīt no dzīvesveida un no uzturu viedokļa, tad, protams, pilnvērtīgi sabalansēts regulārs maltīts ir svarīgs. Tajā brīdī, kad ir slikta dūša, tad var palīdzēt, bet arī, protams, tas ļoti individuāli, bet var mēģināt ūdens ar citronu vēs, ar ingveru, ar piparmētrām. Ja galīgi neko nevar ieēst, tad, protams, tajā brīdī tas, ko kaut cik var mēģināt, ir sausiņi, barankas, rīsi, tāda veida ēdiens. Un visi tādi treknie ēdieni un asie ēdieni ir tie, kas noteikti nenāks par labu. Parasti toksikozīme no rītiem, ja? Un, ja ir iespēja no rīta pagulēt gultā, kādu pusstundiņu, neuzreiz celties, ja? Un guļot gultā kaut ko apēst, sausiņu, cepumiņu, var bišķi kolu izdzert. Kola arī palīdz, apelsīnu suliņa palīdz. Tas nekas, ka neveselīgi. Pie toksikozes drīkst, jā. Pie toksikozes cits stāsts. Jā. Tad parasti tas palīdz. Jā, mēs vienmēr cenšamies kaut kā sākumā pie vieglām toksikozēm iztikt ar dabīgiem līdzekļiem, ar pareizu ēšanu mazām porcijām biežāk, tur izvairīties no stipriem aromātiem, jā, un trekniem un tā tālāk ēdieniem. Un ļoti bieži tas arī palīdz atvērt slimības lapu pastaigas, svaigais gaiss ir ļoti svarīgs, jā. Minimālās fiziskās aktivitātes un diendūsa pagulēt pa dienu kādu stundiņu. Mums ir arī kāds pieredzes stāsts. Visādi izmēģināju dažādas rekomendācijas un citronu ēst no rītiem, un citronu ūdeni dzert, un rupmaizes gabaliņus ēst, un krekerīšus ēst, un gulēt, un visādi mēģināju, nekas man nelīdzēja. Mēģināju atrast sev kaut kādu veidu, metodi, kā tam tikt pāri, bet izņemot kā gulēšanu, kreisā sāna man arī nekas īsti nepalīdzēja. Es to darīju dienas laikā, darba dienas laikā, ņēmu pauzes un tad arī atviegloju sev dzīvi tādā veidā. Bet kurā brīdī būtu tomēr jādodas pie ārsta? Kad ir tas jau brīdinājums? Neskatoties uz visu, ir slimības lapa, nav jāiet uz darbu un ir iespēja izgulēties, bet vienalga ir vemšana 3 un vairākas reizes dienā, un svars sāk samazināties, un ja trūkst, ja pilnīgi tiek zaudēts šķidrums un barības vielas, tad tas nozīmē, ka jāsāk kaut ko darīt. Tagad mūsu laikos ir preparāti, ir medikamenti, tablete, ko var dzert 1 reizi dienā, 2 reizes dienā, strādā ļoti labi. Es teiktu, 90% gadījumu var iztikt ar tableti. Mīļās topošās māmiņas, ja toksikoze traucē un būtiski samazina jūsu dzīves kvalitāti, noteikti nav jācieš. Griežamies pie sava ginekologa un jautājam par medikamentiem. Šobrīd ir pieejamas ļoti efektīvas recepšu zāles, paredzētas tieši grūtniecēm toksikozes mazināšanai, jo mēs esam pelnījušas mierīgu un priekpilnu gaidību laiku, vai ne? Toksikoze kā sākās negaidīti, tā arī beidzās negaidīti. Burtiski 20. nedēļas vidū kaut kur. Es vienkārši sapratu, ka man nav sliktas dūšas, es varu ēst visu, ko es vēlos. Laba ziņa ir, ka toksikoze nav mūžīga. Ja, vienmēr, vismaz, labi, sliktākā gadījumā pēc dzemdībām pāries. Mūsu podkāsta sarunu turpināsim pēc neliela brīža, jo tagad laiks atkal satikties ar mūsu mazo superbēbīti. Lupilu – priecīgiem mazuļiem un gādīgiem vecākiem. Bērnu attīstības padomi kopā ar Lupilu. Mazuļa plaukstiņu stimulācija. Lai tā kā mammas varētu ieraudzīt arī plaukstu attīstībā atsevišķi, tas ir ļoti liels un nopietns process, kā bērns attīstās un kā bērns sāk manipulēt ar saviem pirkstiņiem. Mazuļa plaukstas un roku pirkstiņi saistīti ar to smadzeņu daļu darbību, kas ir atbildīga par runas, domāšanas, atmiņas un citu psihisko procesu attīstību. Tāpēc tam jāpievērš īpaša uzmanība. Tā kā bērns piedzimst, viņam ir refleksi, un viņš diezgan aktīvi tver. Un bērnam ir ļoti grūti atvērt tās plaukstiņas, un tāpēc mūsu uzdevums pielāgot mantas, lai nevis bērns satvertu kaut ko,
bet lai viņš pārvaldītu un atvertu tās plaukstiņas. Reku skaisti mums sanāca. Sākumā ap 3 mēnešu vecumu mazulis priekšmetu var satvert ar visu plaukstu. Augot lielākam ap 6 līdz 9 mēnešiem jau ar 2 pirkstiem. Katrs nākamais tvērienu veids no bērna prasa aizvien lielāku koordināciju, un tam vajadzīgi stiprāki plaukstas muskuļi. Tāpēc paskatieties, tātad, ko es daru? Es sākumā piedāvāju bērnam blakus nolikt spēlēties bļodiņa, lielu bļodu. Viņš sākumā nejauši pieskarās, un šeit mēs varam redzēt, cik skaisti viņam varās vaļā plaukstiņas. Protams, kā es skatos, lai darbojās gan viena, gan otra roka, tāpēc es lieku abās pusēs. Un tad nejauši pieskaroties, viņš pēkšņi saprot, ka viņš spēj pārvaldīt tos pirkstiņus. Un redzat, un ja šeit uzmanīgi pavērot, tad viņš to dara ļoti apzināti. Bērnu pirmās mantas var būt visvienkāršākie virtuves un saimniecības piederumi. Viegla, apjomīga plastmasas bļoda, koka grēdzeni un dažādu tekstūru lupatiņas. Bet mēs varam piedāvāt arī lupatiņas, jo tad, kad lupatiņai, pirmai lupatiņai, ko mēs piedāvājam, noteikti ir jāstāv. Ja, un tas ir tikai piedāvājums, es neuzspiežu. Un tad mēs redzam, ka bērns ar to lupatiņu ir ļoti skaisti tiek galā. Viņš var satvert, bet viņš var arī atvērt tos pirkstiņus. Un tas palīdz bērnam attīstīties. Un paskatieties, viņš sākumā mācās ar vienu roku, tāpēc tam viņš tās rokas saliek kopā. Viņš nākotnē mācīsies pārlikt no vienas rokas uz otru, un tas ir vesels process, milzīgs. Sākumā mazuļi spēlējas guļot uz muguras, tad pagriežoties uz sāna un nākamais posms uz vēderiņa. Un reku, piemēram, ja viņš tagad apvelsies reku skaisti uz vēdera, jūs redzēsiet, ka šeit, tad, kad viņš ir uz vēdera, viņam ir krietni grūtāk ar tām plaukstiņām manipulēt, jo viņš tikai nesen ir iemācījies. Redzat, vēl sarežģītākas mantas ir, kuras mēs arī skatīsimies un dozēsim, lai nevis aizkavētu plaukstu darbību, bet otrādi pielāgotu tam, kas šobrīd ir ārkārtīgi svarīgs. Ja? Un paskatieties, tad, kad iestājās nogurumiņš, jo viņš kādu brītiņu jau paspēlējās, tad, protams, ka mēs redzam arī kulaciņus. Jā, tas ir īstenībā tas, ko es novēroju. Viņš iemācījās velties vakar, pilnībā uz vēdera, un viņš to dara visu laiku. Un es esmu manstabā, un es dzirdu, kad kaut ko runājās ar māsu, un tad jau raud. Un es ienāku, un jā, viņš apvēlēs, un viņš tā kā dusmīgs. Viņš neveļās apakaļ, viņš dusmīgs, viņš nevar izdarīt to, ko viņš bija izdarīt, un ir tieši tie kulaciņi. Bērni tiešām fantastiski eksperimentē. Visam ir savs laiks, savs posms, tāpēc ir svarīgi iekārtot vidi un ļoti uzmanīgi vērot, kas notiek ar bērnu, kas šobrīd viņu interesē, ko viņš var, ko viņš nevar. Un visu laiku piedāvāt tā kā vienu solīti uz priekšu, lai tāds mini izaicinājums, lai viņam nevis aizkavētu to attīstību, bet palīdzētu, atbalstīt, tikai atbalstīt, jo mēs arī negribam steidzināt. Vērojam un atbalstam savus mazuļus, piedāvājot vecumam atbilstošas mantas un sakārtojot drošu, attīstošu vidi. Raidījuma turpinājumā. Ka prioritāte ir pašsajūta un veselība, un ja tas ir, tad pārējais noteikti sekos. Bērniņš piedzimis uzreiz, abonements nopirkts visās sporta zālēs. Uzmanīgi ir arī diastāzijā, kur ļoti uzmanīgi vispār pat presīti nedrīkst taisīt. Nēšana, kaut kāds diētas, ieturēšanas, tas ir baigais stress organismam. Pirmām kārtām tas nav ilgtermiņa pasākums, otrkārt visticamāk būs kaut kādi deficīti. Es ļoti ceru, ka tā tas nav. Ja mēs, respektīvi, sākam runāt par šo slikto dušu, ja, un man, piemēram, nekad prātā nebūtu ienācis tagad pēc bērniņa piedzimšanas, man ir kaut kāds liekais svars un atgūt tagad formu ar, kas, piemēram, es atceros, bija jaunām meitenēm, ka nēdīs, ka pēc ēdienreizēm tur, kā teikt, atbrīvosies. Tas mums nav, vai ne, mūsdienās tādas lietas vairs neeksistē. Zin kā, es domāju, ka viss kaut kas eksistē. Kaut kas tomēr eksistē, jo ja? ēšanas traucējums jau neviens, diemžēl, nav atcēlis un pavisam atrisināts tas nav. Bet, es gribētu domāt, ka tomēr lielākai daļai šis nav ikdiena. Lai arī, zinot sievietes, mēs jau iepriekš runājam par to, ka skaidrs, ka liela daļa pārdzīvo par svaru un par to, kā sanāks tikt ar to galā un cik ātri tad sanāks atgriezties iepriekšējā izmērā, teiksim.
Bet es nezinu, kāds ir tavs jautājums, bet es gribu teikt, ka jā, ka lūdzu esam iecietīgas, mīlošas pret sevi un nesteidzamies. Sievietes izdara tik vienkārši brīnišķīgāko, fantastiskāko darbu uz pasaules, un sagaida no sevis vienkārši kaut kādas tādas lietas Instagramā to var redzēt. Es, protams, neskatos uz tām sievietēm, ja? Bet es domāju, ka ir tāds, kaut kāds varbūt zemapziņā, kaut kur šis spiediens, ka tu redz, kad ir kādu, kur tiek galā ar šīm svara lietām ļoti ātri, un tu liekas, kāpēc es nevaru. Bet mans tas jautājums ir tātad, vai tomēr ar uzturu palīdzību mēs varam tā forši un viegli un kaut kādā arī varbūt tādā ātrākā vai lēnākā tempā atgūt to iepriekšējo augumu un varbūt pat vēl labāk? Kopumā jā. Te svarīgs moments ir atkal jau nesteigties un negaidīt no sevis un no sava ķermeņa, kas ir tik daudz izdarījis, ja? Vienkārši kaut kādus super ātrus rezultātus. Ķermenim vajag atgūties, atpūsties, atjaunoties, pielāgoties atkal jaunajai lomai, ja? Un taču māmiņas, kā kura, bet arī baro, vai ne? Tas taču arī ir vēl papildus sloks, jebkurā gadījumā, tā kā mana atbilde ir jā, bet lēni, mierīgi, pakāpeniski, pārdomāti un nesteigties. Bet, protams, sabalansētu regulāru uzturu neviens nav atcēlis. Tas ir pats svarīgākais. Yeah. Protams, tavs jautājums bija par svaru, par formu, bet tas ir būtiski visam. Veselībai, pašsajūtai, bērniņa veselībai arī tas ir svarīgi. Īstenībā, ja mamma labi fiziski nejutīsies, lai kādā izmērā viņa būtu, es nezinu, vai tas ir pats būtiskākais, vai ne? Lai arī mēs mēdzam likt uzsvaru uz to izskatu, bet īstenībā es teiktu, ka prioritāte ir pašsajūta un veselība. Un ja tas ir, tad pārējais noteikti sekos. Viens ir tātad uztura puse, bet pēc tam ir tās fiziskās aktivitātes, kurā brīdī arī māmiņa var atsākt sportot, ja? Bērniņš piedzims uzreiz, abonements nopirkts visās sporta zālēs, ja? Tur jau var gan jau ir ietekmē kaut vai, es nezinu, tur pēc dzemdībām iegurnis, vēl kaut kādas lietas, kas izmainās. Ļoti uzmanīgi, ļoti gribās atsākt regulāras nodarbības un trenažieru zāli un tā tālāk, bet jābūt uzmanīgi. Atkarībā no dzemdībām, protams, vai ķeizars ir bijis, vai dabīgās, un ir arī dažādi noslīdējumi un starpenes plīsumi un starpenes muskuļu vājums un tā tālāk. Tā kā ļoti uzmanīgi ir arī diastāze, kur ļoti uzmanīgi vispār pat presīti nedrīkst taisīt. Tā kā, principā, tāpēc ir arī tā pēcdzemdību vizīte obligāta 1,5 līdz 2 mēnešiem pēc dzemdībām, tad vienkārši ginekologs visu novērtē, paskatās, vai vispār drīkst iet uz trenažieru zāli un kādas tieši, kādu slodzīti un kādu vingrošanu drīkst un ko nedrīkst. Piemēram, ar to pašu riteni varbūt nav vēlams, vai arī skriet, arī ne. Bet pastaigas, lūdzu, drīkst visādas stiepšanas, un ja šeit runa iet par kaut ko nopietnāku, piemēram, to pašu diastāzi, bet tad jāiet ir pie fizioterapeita, kaut ko var izdarīt lietas labā, bet ir situācijas, kad jātaisa vienkārši operācija, sliktākā gadījumā, tā kā ļoti, ļoti uzmanīgi, to slodzi, es saprotu, ka ļoti gribās, jo ātrāk, ja labāk, bet ar prātu un pastaigas, pastaigas pavisam droši. Pastaigas vispār, man liekas, tāds universāla lieta. Labākais, kas var būt droši pilnīgi visiem. Jā, jo liekas, ka, nezinu, ko tik vajag, tur jāskriet, lekt tur un tā, bet tik vienkārši lieta kā pastaiga, un cik daudz par to runā, ka tas ir fiziski, emocionāli. Neko nemaksā. Izvēlies jebkādu, kā teikt, skatu, lokāciju, un arī pēc ēšanas, manuprāt, ir brīnišķīgi aiziet pastaigāties, nevis apsēsties pie televizora. Lūk, tas varētu būt arī viens no padomiem, ēdam sabalansēti, pilnvērtīgi, un ja gribas, lai arī svars ātrāk nāk nost, bet atkal nevajag steigties, tad pastaigas papildus aktivitātes būtu ideāls salikums, jo tiešām tāda tagad
nēšana, kaut kāds diētas, ieturēšanas, taču ir baigais stress organismam. Pirmām kārtām tas nav ilgtermiņa pasākums, otrkārt visticamāk būs kaut kādi deficīti, jo mēs neuzņemam pilnvērtīgu ēdienu, ja? Tas nenāk par labu ne mammai, ne bērniņam, un mammai jau tā visticamāk, bieži vien gadās, kā gan mate tur vairāk krīt ārā ar nagiem problēmas un tā tālāk. Un ja mēs vēl sev neiedodam kaut ko, kas mums vajadzīgs, beigās tā visa lieta ap to svaru mūs iedzen pilnīgi noteikti lielākos mīnusos, tādā ziņā iedots krietni sliktāk to rezultātu, nekā mēs varētu dabūt, ja mēs vienkārši mierīgi ietu šo veselīgo dzīvesveidu, un tad visticamāk viss būs ilgtermiņā noteikti labāk. Kustība un sabalansēts uzturs ir arī pamats mentālajai veselībai, jo šī tēma īpaši aktualizējas pēdējā laikā gan jauno māmiņu vidū, gan kopumā sabiedrībā. Bet ko darīt, ja vien ar pastaigām un sarunām nepietiek? Klīnika Dzintari – profesionāla strukturēta palīdzība, kad ar atpūtu un sarunām vairs nepietiek. Esam atbraukuši uz klīniku Dzintari, kur ik viens un īpaši jau māmiņas var saņemt psihoemocionālu atbalstu. Iesim iekšā iepazīties. Jau vairāk nekā 25 gadus klīnika Dzintari palīdz un atbalsta cilvēkus, kuri saskaras ar depresiju, trauksmi, bezmiegu, emocionālu izdegšanu un citiem mentālās veselības traucējumiem. Labdien! Sveiks! Mēs tā nezinām. Kā? Es dzirdēju, ka vajag daudz apskauties. Tas palīdzot mazināt depresiju. Oksitocīns pieaug. Oksitocīns. Redz, tad tas ļoti labi, ka mēs apskāvāmies. Tāds, kuras es atnākusi, kas šī ir pa vietu? Jā, šī ir klīnika Dzintari. Jā. Un strādājam jau kopš 1994. gada. Oho, tā kā vairāk kā 30 gadi mums ir. 32 jau tūlīt būs. Strādājam tā kā tiešām liela pieredze. Tā īstenībā bija pirmā, vispār mūsu tā klīnika bija izveidota kā pirmā vispār Latvijā pēc visu padomu laika, lai tiešām pievērst uzmanību vairāk pacientiem vai cilvēkiem, kuriem ir tādi tiešām traucējumi dzīves sarežģījumu dēļ, kaut kādu traumatisku piedzīvot notikumu dēļ, kurus nevajag uzreiz likt aiz restēm. Depresija, izdegšana, veģetatīvā distonija, ēšanas traucējumi – šos vārdu salikumus mēs dzirdam arvien biežāk un vairāk. Nereti tās ir diagnozes, kas ieved mūsu vai mūsu tuviniekus strupceļā. Ar ko sākt? Kur meklēt palīdzību? Klīnika Dzintari parūpējas par mūsu vajadzībām un izstrādājusi speciālas intensīvas programmas, lai sniegtu atbalstu pēc iespējas ātrāk un efektīvāk. Kas ietilpst tajā kursā māmiņām, piemēram? Līdzīgi arī kā pārējiem, bet ar tādām mazām niansēm, jā, attiecīgi, bet noteikti ir ārsta konsultācijas, vismaz 2 tā perioda laikā, psihologa individuālās arī konsultācijas arī tā perioda laikā, un grupu nodarbības vismaz kaut kādas 6, un tad izglītošās nodarbības vēl klāt, un fizioterapeiti arī, gan konsultācija individuālā, gan vingrošanas specifiskās, un arī masāžas, kaut kādas skaistumkopšanas procedūra. Klīnikā Dzintari ir iespēja piedalīties arī valsts apmaksātā programmā. Lai izmantotu bezmaksas ārstēšanos, nepieciešams ģimenes ārsta, neirologa vai psihiatra nosūtījums elektroniski. Ārstēšanās laiks klīnikā ir līdz 30 kalendārajām dienām, un par ārstēšanās laiku, ja tas nepieciešams, tiek izsniegta darba nespējas lapa. Kopā ar Ditu izmēģināsim daļu no ārstēšanas programmas un vispirms dodamies uz relaksējošu masāžu. Sākumā mēs varam saprast, ka mēs esam jūrā. Mums ir jūras gaiss, jūras smaržas, palaist savas visas domas, pamēģināt atslābināties. Es uzsvēru, ka masāžas ir ļoti vajadzīga lieta pie izdegšanām un depresijām. Dēļ tā, ka masāžas laikā cilvēks tiešām var atslābināties, ne par ko nedomāt, un tajā brīdī viņš var tiešām sajust gan sevi, gan arī savas kaut kādas slepenās domas, ko viņš pat nevarēja varbūt iedomāties citā veidā, bet tad, kad ķermenis atslābinās, tad visas mūsu smadzenes un nervu gali viss atslābinās. Bet tas ir gan galvas masāža, gan ķermeņa, pēdu, viss kopā. Jebkuras masāžas, tas varētu būt vispārējais masāžas ar āruma eļļām.
Ir ļoti daudz sejas procedūras, ir gan klasiskās, gan arī visādām ādas tipiem. Pie katras sejas procedūras ir sejas masāža un dekoltē masāža. Tas arī dod tādu kā atslābumu, plus vēl cilvēkiem, kuri arī atnāk pie mums. Viņiem gribās sevi palutināt, mēs tad izvēlamies, ko tieši šim cilvēkam ir vajadzīgs. Un tad to mēģinam pasniegt. Rūpes ir ne tikai par garu, bet arī ķermeni. Terapeitiska iedarbība piemīt arī apkārtējai videi, ko veido jūras un priežu svaigais gaiss un klusums, kuru ir iespēja baudīt pastaigas procedūru starplaikos vai nojošanas nodarbības kopā ar fizioterapeiti. Nojošanai ir labs tas, ka tu vari apvienot gan liederīgo ar patīkamo. Nē, nojošana ir forša, jo tas ir nedaudz citādāk kā pastaiga. Pastaigā dažreiz mums liekas, ka varbūt mums tā gaita tāda neveikla, mums tur sāp bišķiņ sāniņš mugurā, mēs nevaram tik ilgi noiet un tā. Bet nojojot mēs no viņām katru reizi atsparamies, un mums ir tāds kā atbalsts. Un tad pacienti arī citreiz saka, es likās, es lidoju, nezinu, tur, es tā kā ātri varēju paiet, man pietika spēks, jo tu tiešām visu laiku tā kā atbalsties no viņām, un tīpaši vasarā tu vari iet, nezinu, 2-3 stundas. Fiziskai slodzei ir ārkārtīgi liela loma gan ķermenim, gan prātam. Klinikā ir iespēja apmeklēt gan jogas nodarbības, gan stiepšanās, kā arī ārstnieciskās vingrošanas nodarbības grupās. Tas, ko es saku, ir tiešām mēģināt kaut vai reizi nedēļā to vienu nodarbību, vai reizi dienā tās 5 minūtes bet sasniegt to regularitāti, par ko es saku. Jo vissvarīgākais, kas visgrūtāk, ko vispār sevī noturēt, kad tu esi depresīvs, ir, ka mēs kaut ko daram regulāri. Ārstēšanas programmas klīnikā Dzintari tiešām ir piepildītas un efektīvas. Bet ko darīt, ja māmiņai nav iespējas atstāt mazuli? Ja, piemēram, māmiņa netiek līdz jums klātienē atbraukt, vai ir iespēja attālināt? Jā, ir iespējams arī attālināts konsultācijas, gan pie psihologa, gan pie psihiatra, gan pie psihoterapijas speciālista. Tas varbūt tā kā nav ļoti efektīvi, bet es teikšu ļoti labi un ērti priekš cilvēku, kurš tiešām ir piesiets mājai tajā brīdī. Un tas ir, es domāju, ļoti noderīgi arī terapeitiski priekš tā cilvēka. Un arī tādas ļoti liels nepieciešams gadījumā ir arī iespējama mājas vizīte, psihiatra mājas vizīte. Jā, citu speciālistu vizītes nē, bet tieši psihiatra mājas vizīte ir iespējama. Jā. Piesakies uz vienas dienas programmu iepazīšanās diena klīnikā Dzintari, kur būs iespēja apskatīt klīniku, izmēģināt nodarbības un iepazīties ar klīnikas speciālistiem. Raidījuma turpinājumā. Tikai pilngraudus, protams, arī nē. Mums katram ir sava nozīme, un tieši šajā kombinācijā tas strādā vislabāk. Piemēram, lai dabūtu kvalitatīvu olšūnu, tomēr vajag to cukuriņu. Tāpēc es esmu ļoti, ļoti par apzinātu ēšanu un par ieklausīšanos sevī. Otra liela lieta ir seks, tad orgasms. Kopā ar jauno LEGO Duplo celtnieku transporta līdzekļu komplektu var aizceļot uz īstu būvlaukumu un izmēģināt sevi talantīga arhitekta lomā. Viens komplekts un iespēja uzbūvēt veselus 6 dažādus transporta līdzekļus no tiem pašiem klučiem. Vai nav fantastiski? Šis komplekts ietver klucīšus, no kuriem uzbūvēti 2 vilcēja auto ar dažādiem āķiem, iekrāvēju, šķērveidu pacēlāju, pašizgāzēju vai ekskavātoru ar lokanu strēli. Iekļautas arī 2 celtnieku figūras, ar kurām mazuļi var vadīt transporta līdzekļus, lai paveiktu darbu. Šī attīstošā rotaļlieta rosina mazuļus koncentrēties un izdomāt, kā apvienot dažādu transporta līdzekļu funkcijas, lai rastu jaunus rotaļāšanās veidus. Tā patiks gan zēniem, gan meitenēm, kurš gan nevēlētos uzbūvēt sev jaunu māju. Šo komplektu var droši piedāvāt bērniem jau no 2 gadu vecuma. Kādas vēl prasmes var apgūt spēlējoties ar LEGO Duplo klučiem? Noteikti tas ir vērtīgs ieguldījums mazuļu valodas attīstībā. Protams, pie viena svarīga nosacījuma, ja vecāki aktīvi piedalās un uztur sarunu ar bērnu.
Ar pašiem mazākajiem var runāt par to, kādā krāsā ir katrs klucītis vai kāda ir tā forma. Tāpat var pievienot arī atrašanās vietas – uz, zem vai izmērus, liels, mazs un citus svarīgus jēdzienus. LEGO Duplo kluči attīsta arī problēmu risināšanas prasmes. Ir vairākas lietas, kas var noiet greizi darbojoties ar klucīšiem. Iespējams, kauliņi nesadar vai tikko uzbūvētais objekts apgāžas un sadalās sīkās detaļās. Šis ir lielisks veids, kā bērns var iemācīties to, kas ir pacietība, neatlaidība un mērķtiecība. Protams, neiztikt arī bez radošuma, kas palīdzēs rast risinājumus. LEGO Duplo komplekti palīdz mazuļiem vērot, atdarināt un izprast apkārtējo pasauli. Visa klucīša šajā komplektā ir rūpīgi testēti, lai atbilstu bērnu drošības standartiem. Šī ir arī lieliska dāvanu ideja bērniem no 2 gadu vecuma, kam patīk transporta līdzekļi un lomu spēles. Būvē un mācies kopā ar LEGO Duplo klučiem. Mēs ceram, jūs pamanījāt mūsu jauno studijas iekārtojumu. Šo visu mēs realizējām ar mūsu ilgadēju draugu un atbalstītāju veikalu Alandeko. Māja ir gatava tad, kad ir nevis pabeigts remonts, bet ir uz kā apsēsties. No pamatīga dīvāna līdz ēdamgaldam un perfektai vāzei un paklājumi. Iekārtot dzīvi, nevis telpu. Tas viss ir Alandeko, no A līdz Deko. No virtuves līdz aizskariem, mēbelēm, lampām un interjera detaļām. Viss viena vieta. Šobrīd viena no interjera aktualitātēm ir dabīgie toņi, kā piemēram šim galdam. Smilšu krāsas tonis, kas ir no mākslīgā akmens. Tas ir izturīgāks par koku. Un viņam ir ļoti interesanta detaļa šī tērauda kāja. Arī šeit ir vērojama dabīgo toņu tendence, kas ir pat ieturēta tādā monokromā gammā un arī atsauc uz 70. un 80. gadu interjeru, kad modē bija nopaļoties stūri kā šim kafijas galdiņam, kam ir arī mākslīgā akmens virsma, kas miksēta ar metāla kājām. Mēs daudz runājam par mieru un labsajūtu, kā radīt ne tikai sevī pašā, bet arī vidē, kurā mēs dzīvojam. Un šīs zaļās krāsas dīvāns noteikti radīs šo mieru sajūtu mājās. Zaļā krāsa pat par sevi jau ir dabas krāsa un brīnišķīgi iederēsies visos zemes dabas toņos, kā arī šeit var redzēt brūns galdiņš, mazliet pelēks krāsas paklājs. Tas viss savstarpēji ļoti labi kombinējas. Bet, ja ir vēlme atgulties un mazliet relaksētākā pozā atspiest muguru, tad nolaižam uz leju. Bet, ja meklējam mazākas formas, tikpat ērtu krāstu, šis ir brīnišķīgs variants. Viņam ir nopaļoti stūri, un kas ir ekstra, viņš arī griežas. Bet, ja jūs esat vairāk kontrastu cilvēks un meklējat kādus akcentus savā interjerā, tad šāds te galdiņš ļoti labi iedarētos. Vai tas ir tumši brūnā krāsā, melnā vai pelēks, jebkas, kas ir tumšāks par ierasto, būs ļoti elegants luksus akcents. Un lūk arī stilīgs un super ērts masāžas krēsls ar muguras un kāju pacelšanas mehānismu. Mūsdienu cilvēks sapnis ir skatīties telefonā, masēties, atpūsties, viss vienā. Ja tu meklē ideālo atpūtas vai, piemēram, lasīšanas krēslu, tad šis ir brīnišķīgs variants. Tas ir ļoti, ļoti mīgs. Tam arī ir šāda funkcija, kas izlaiž apakšējo atzveltni. Varam ērti novietot kājas un mierīgi, relaksēti atpūsties nesteidzīgā, vieglā gaisotnē ar šajā mīkstajā krēslā. Šis galds tumši pelēkā krāsā kombinējums ar gaišākiem krēsliem ir šī tekstūra, faktūra dažādība. Un pie šī galda var apsēsties ne tikai mazā ģimene, bet arī visa lielā ģimene izvalkās šādi te uz āru, redziet, abās pusēs. Un arī paskatieties, kāda kāja, tāds īsts interjēra elements. Alandeko ir pieejama ļoti plaša krēslu izvēle. Mēs varam redzēt gan krāsās, gan tekstūrās. Skatieties, cik skaists šis te krēsls, kam ir zaļa krāsa sēžamai daļai un koka kājas. Arī šis te 70. un 80. gadu iedvesmotais stils, kur satiekās
dažādi materiāli, dažādas faktūras. Un šobrīd modē ir nopuļotās formas gan mēbelēm, redzat, kā šis galds, viņam ir nopuļota virsma, nopuļota kājdaļa, un arī šiem te krēsliem. Te atkal ir vairāk tāds monohroms krēsls, vienā tonī ir pats krēsls un arī kājas. Tā kā jūs varat izvēlēties vai tādu visu vienā krāsā, vai ieviest savā interjerā dabas toņus, vai varbūt paņemt kaut ko neitrālu un kādu no šiem spilgtajiem, tumšajiem kontrastiem, kas izskatīsies skaisti un radīs ļoti iedvesmojošo dzīves telpu. No iedvesmojošās dzīves telpas atgriežamies pie mūsu iedvesmojošās sarunas ar divām brīnišķīgām speciālistēm, lai parunātu par māmiņas un sievietes labbūtību. Tie uzturu trendi mainās ļoti. Mainās, pat tām olbaltumvielām es arī visur, kur es eju, dzirdu tikai olbaltumvielas no visām pusēm. Un tad es pamēģināju tiešām, kaut vai parastu vārītu olu apēst pliku. Es atceros, es novārīju, man nebija laika apēst mājās, paņēmu mašīnā, un tad kaut kādā brīdī arī viņu apēdu. Un man bija tā sāta sajūta, tiešām ilgu laiku, ja es apēstu kaut kādu, varbūt to pašu avokado maizīti, tad... Protams. Zin kā, par to jau ir stāsts. Tu sāki ar My Plate, kas ir šķīvi princips, ja mēs latviski runājam. Par to jau ir stāsts, ka tur katrai sadaļai ir sava nozīme. Mēs nevaram teikt, ka ēdam tikai olbaltumvielas. Labi, bet par maz. Nav pilnvērtīgi. Ēdam tikai dārzeņus un augļus. Jā, bet nevar tikai, arī nav pilnvērtīgi. Tikai pilngraudus, protams, arī nē. Mums katram ir sava nozīme, un tieši šajā kombinācijā tas strādā vislabāk. Un olbaltumvielām ir ļoti daudz dažādas funkcijas mūsu organismā. Tagad pārsvarā runā par to, ka tur, lai saglabātu muskuļu masu, īpaši sievietēm pēc 30-35, jā, bet ne tikai olbaltumvielām ir saistībā ar imūnsistēmu. Tie ir svarīgi mūsu enzīmiem, fermentiem un vēl. Un arī runājot par sāta sajūtu, protams, tas ir viens svarīgs faktors. Ja nav mums pietiekams daudzums olbaltumvielas uzturā, visticamāk, mums gribēsies ēst, pēc tādas stundiņas 2, atkarīgs no ēdienreizes, bet kopumā, jā, līdz ar to, jā. Es neesmu ēdus, man tagad sāks iekals jūtu. Ko tev tagad kārojas? Es olīts. Es tikai jā. Bet arī atkarībā no menstruālā cikla. Jā, un tas ir, un to es tieši gribēju pajautāt. Jā, un arī atkarībā no tā, vai jūs plānojiet grūtniecību vai neplānojiet. Jo, piemēram, lai dabūtu kvalitatīvu olšūnu, tomēr vajag to cukuriņu. Un tas ir tik interesanti, ja man tieši šodien bija pacienti, ka mēs viņu gatavojām uz medicīnisko apaugļošanu un tad stimulējām, lai dabūtu no viņas olšunas. Viņa saka, man tā gribās saldumus, pilnīgi nevaru noturēties. Es saku, ļoti labi, lūdzu, ēdat, bet tagad beidzot drīkst. Super. Es tieši gribēju par ēšanu gan pēc tā menstruālā cikla, ja, jo tā arī ir kaut kāda tendence, kas ir tagad parādās. Redziet, vīriešiem tā nav. Jā, viņš vienkārši visu laiku vienu un to pašu. Jā. Viņiem tur tas galvenais, lai tas testosterons turās, jā, un tad jau kaut kā ir ok. Mums nedēļu kaut ko citu vajag, jā, visu laiku tās svārstības. Bet tad sekot pēc šāda principa uzturu, ja jūs sakat, ka tas būtu arī... Un arī sievietēm parasti ir attīstīta intuīcija, tā kā intuitīvā ēšana, es domāju, ļoti, ļoti vienkārši vajag attīstīt, jāsaprot, Kā viņu attīstīt, lūdzu, izstāstīt? Tā ir apzinātība. Mežā kaut kā, Mežā, obligāti mežā, vienai pirti, ļoti ilgi, mēnesi. Es, protams, neesmu apzinātības, treneris vai bet tu kaut kā sevi esi atradusi sevi šo... Zini, es esmu sevi sapratusi vienkārši, kas man ir vajadzīgs, cik bieži man ir konkrēts ritms. Teikt, ka es varētu vienmēr paļauties uz savu sajūtu, ko man šobrīd gribās, nē, jo to ietekmē ļoti daudz faktori. Vai es esmu izgulējusies, ko es esmu ēdusi iepriekšējā maltītē, vai tas viss bija sabalansēti un pilnvērtīgi, cik ilgs laiks ir pagājis no iepriekšējās maltītes, jo ja ir 5, 6, 7 un vairāk stundas, visticamāk, tā intuīcija būs mana intuīcija
intuīcija būs tāda, ka apēdam jebko, kas nāk pirmais, jo tajā brīdī ir stress un intuīcija saka, klausies, ir risks, ka mēs tagad, nezinu, cik vēl paliekam badā un apēdam vienalga ko. Tādā ziņā, ka tajā brīdī izdarīt tādus ilgtermiņā labus risinājumus, un tagad nē, es zinu, es tagad iešu sev, nezinu, gatavot vistas filēju ar brokoļiem un puķkāpos. Visticamāk tas tā nenostrādās. Tāpēc es esmu ļoti, ļoti par apzinātu ēšanu un par ieklausīšanos sevī, bet tiešām mums ir jāstrādā ar to, ka mēs mākam sevi sajust un nodrošinam sev pamatus, ka mums ir iespēja sevi sajust, nevis just stresu un tad dzert daudz kafijas, ēst, kas tur pagadās. Jā, un nav jau nevainas cepumiem, vafelēm un saldumiem, vai ne? Tev ir stāsts par biežumu, par daudzumu, protams. Te jau stāsts par to, ka vai tas ir mūsu ikdienas uzturs, un tāpēc mēs esam tādā stresā, ka mums, tā sanāk ēst, vai mēs esam par sevi parūpējušies un kādreiz apēst kaut ko saldu, es neredzu vispār nekādu problēmu. Mums ir tāds šodien tāda tiešām iedvesmojoša saruna ar smiekliem un nopietnām, kā teikt, sejas izteiksmēm, bet varbūt jūs varat nosaukt tās 3 lietas, ko māma jau šonedēļ var sākt darīt savā veselības labā, bet kas ir bez naudas, bez īpašiem sarežģījumiem, bet ar tādu jau garantētu efektu. Es mēģināšu. Tas, kas man pirmais nāk prātā, ir miegs kā prioritāte. Protams, kādas māmiņas tagad teiks, kā tad, lai es te tagad paguļu? 10 stundu miegs tāds, ja? Nē, labi, kā kuram vajadzīgs. 10 izklausās ļoti daudz, 7 līdz 9 parasti iesaku, un arī mēs esam dažādi, katram ir citādāk. Un, protams, tieši tā noteikti ir māmiņas, kurām ar to varētu būt grūtības, vai ne, un tas izklausās šajā brīdī diezgan neiespējami, bet noteikti dažādas māmiņas mūs klausās, bet jebkurā gadījumā, ka miegam ir jābūt prioritātei. Otrajā vietā, protams, uzturs arī, cik iespējams, bet arī tā ir jābūt prioritātei. Jo, protams, ja mēs neplānojam, nedomājam par to, tad mums kaut ko tāpat jau mēs apēdīsim, ja? Bet vai tas būs tas, kas mums dos labu pašsajūtu, labu veselību, vai mēs labi jutīsimies pēc šīs ēdienreizes? Un arī es, protams, zinu, ka māmiņām bieži vien tas ir grūti, nav laika, nav iespēju, bet, protams, tur ir dažādi arī varianti. Kaut ko plānot uz priekšu, lūgt palīdzību, ka varbūt kāds var kaut ko pagatavot. Ir arī dažādas receptes, kas tādā ziņā neprasa nekādu lielu gatavošanu, kas prasa 5 minūšu kaut ko salikt kopā, un tu tiec pie lādzīgas maltītes. Ja? Man Instagramā ir. Jo es vienu saglabājus, man ir brokastu recepti. Tur noteikti jāiziet cauri. Ir, jo es esmu tāda, kurai nepatīk ilgi pavadīt laiku virtuāli, līdz ar to man tās receptes lielākā daļa ir ļoti, ļoti vienkārši. Un trešais, kas tiešām neko nemaksā, dienas gaisma un kustības, ko mēs runājām, pastaigas. Jā, pēc iespējas iet ārā, dienas gaisma mums dod gan labāku noskaņojumu, hormonālajam fonam labāk, visam labāk, miegam labāk, svaigs gaiss un dienas gaisma ir ļoti labi arī miegam, fiziskās kustības. Es teiktu, ka ja šie 3 būs, tā būs pavisam cita dzīve. Izklausās labi. Jā, doktor, kas jums būtu tādi 3? Pirmais, masāža, partneris vai pašmasāža, kājiņas pamasēt. Fantastiska lieta. Uzlabo asins cirkulāciju, garastāvoklī, uzlabo arī hormonālo līmeni. Otra lieta ir seks, jā, tad orgasms. Jā, tas ne vienkārši seks neskaitās, jā, jābūt pilnvērtīgam seksam. Un citreiz man sieviete saka, man vīrs komandējumā, ko darīt? Ir rotaļlietas. Ir pāris labi veikali, mēs esam bijuši arī ciemos. Ir ļoti labi veikali ar ļoti labiem speciālistiem, kas vienmēr var kaut ko ieteikt. Nevajag kautrēties. Jāizmanto rotaļlietas, un gan jau vīrs arī atgriezīsies no komandējuma. Un trešā lieta – vitamīni. Izdzer, tagad ziema. Numur 1 vitamīns ziemā ir D3. Jā, tad kalcijs, D3 un K vitamīns jāatcerās, ka kalcijs uzsūcās ne tikai ar D vitamīnu, bet ar K vitamīnu, ja? Tad tos vitamīnus, ja? Un tās 3 lietiņas ir, es domāju, uzlabos garstāvokli un arī hormonālo līmeni un dos arī spīdumiņu acīs. Es jau visu pierakstu, lai neaizmirstās. Tā kā arī jūs saglabājiet, jo šis tiešām ir ļoti noderīgi un bez maksas, un palīdzēs, un justies mums labāk, jo, man liekas, ir tādas tiešām priecīgas
ar sevi apmierinātas un veselīgas un visādi citādi laimīgas māmas, sievietes. Es domāju, ka arī viss apkārt mums plauks un zels un pavasaris atnāks un saulītes spīdēs un viss būs kārtībā. Un ātrāk atnāks, ja būs laimīgas sievietes, saka, smaidīga. Tā kā īstenībā laikapstākļi Latvijā ir atkarīgi no jums, mīļās sievietes. Tieši tā kā lūdzu. Spiediens. Mazliet viņa vajag tā pavilkt. Tā kā liels jums paldies. Un tie, kas vēlas noskatīties mūsu podcastu pilnā versijā, var sakot līdz Māmiņu kluba mājaslapā, to varēs redzēt. Un lūdzu sūtiet savus jautājumus, ieteikumus, jebko, kas nāk prātā. Un mēs vienmēr būsim priecīgi tikties ar tik zinošām un brīnišķīgām sievietēm, speciālistiem. Tā kā paldies jums vēlreiz. Aicinām arī tevi dalīties savā pieredzē, rakstot uz Māmiņu klubu, ierosinot savus jautājumus vai tēmas, ko mūsu podkāsta studijā risināsim ar dažādiem speciālistiem. Rīga Plaza, STV1 un Dāmu projekts aicina. Mīļās dāmas, pavisam drīz klāt pavasars un ikgadējais sieviešu festivāls. Iedvesmojošas sarunas ar brīnišķīgām dāmām un ekspertiem, lekcijas, meistarklases un interešu stācijas. Savām interesēm, ko noderīgu šeit atradīsi katra. Svinēsim zināšanām un sievišķīgas atpūtas piepildītu dienu. Vairāki simti dalībnieču. Sievietes iedvesmai atpūtai, veselībai un skaistumam. Uz sieviešu festivālu ņem līdzi draudzenes un izbaudiet svētkus kopā. 7. martā lieliskā sestdienā Rīga Plaza. Ielūdz Dāmu projekts un tava STV1. Reģistrē savu bezmaksas ielūgumu māmiņuklubs.lv. Māmiņu kluba jauno podkāsta studiju atbalsta Alan Deko. Interjers no A līdz Deko.